Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt Latvijā daudz vietas sabiezējusi migla un arī atsevišķi ceļa posmi ir slideni, tā kā autovadītājiem tas jāņem vērā. Šorīt tātad neliels mākoņu daudzums nokrišņu nav siltāks rīts Kurzemes piekrastē, kur gaisa temperatūra no 0 līdz mīnus 1, mīnus 2 grādiem. Citviet gaisa temperatūra pazemināsies līdz mīnus 2, mīnus 5. Dienas laikā mākoņu būs daudz, tomēr dienas gaitā debesis pakāpeniski skaidrosies un vietām uzspīdēs arī saule. Nokrišņi nav gaidāmi, dienas laikā valdošais būs mērens austrumu, dienvidu austrumu vējš. Un dienā gaisa temperatūra būs robežās no mīnus 1 līdz plus 4, vietām Kurzemes piekrastē līdz plus 6 grādiem. Rīgā rīts ir dzestars, šobrīd gaisa temperatūras vārstās ap 0, dienā tā paaugstināsies līdz plus 2, plus 4 grādiem. Dienas gaitā gan mākoņu būs daudz, tomēr brīžiem debesis skaidrosies. Bet vēl dienas pirmajā pusē daudz vietu jārēķinās ar to, ka ir gaidāma dūma, ka